Vai mana aizraušanās ar piramīdām tev liekas dīvaina? Jā. Zanda saka jā un nemelo, viņai šķiet dīvaina tava aizraušanās ar piramīdām. Tiešām, es domāju, ka tu visu laiku man tā tikai bišķi tā paķircini vienkārši tā. Nē. Kas tur dīvaini? Dīvaini tas, kā vispār tur tādu varēja uzcelt? Ui, nesvāc. Nu, kā kaut kur tā tēma parādās, ja? Tā tu manis laiks šito tu tikai nesāc. Ja? Tu neesi noklausījusies man līdz galam. Lūk, tagad tev ir iespēja beidzot pastāstīt Zandai, kas ir ar tām piramīdām. Kāpēc tu esi tik šausmīgi aizrāvies ar viņām? Tas ir simtām tonnas bluķis uzstieps tur augšā. Lai nestāst man, ka viņi vilk viņu pa koku irbuļiem tur augšā. Noslēpuma mainība interesanti, ne? Tur lasīt dažādas tās atziņas no citiem. Un kaut kādas savas idejas, labi, es viņas nepublicēju, bet vairāk priekš sevis, nevis priekš pārējiem. Tad tu gribi atrast to īsto taisnību? Priekš sevis kaut ko zināmā mērā es gribētu atrisināt, jā. Un ko tu dari? Kā tas izpaužas? Lasu literatūru, pēju, tiksim, dažādas video materiālus, ja, kas ir plaši pieejami visādos sociālos tīklos. No, tu esi bijis Eģiptē? Es esmu bijis, jā. Mēs kratījāmies ar mazu bērnu. Nezinu, cik stundas, lai apskatītu tos 670 km. Piramīdas, kuras man izjauc visu priekšstatu par piramīdām. Un es domāju, ka tas ir kaut kas ļoti grandios. Izrādās vienkārši akmens bluķi. Piepilsētas malā, jā. Nu, es domāju, ka tā ir komercija vairāk nekā īstais tur tas. Bet izklausās, ka tu neņem nopietni to viņa aizraušanos. Jā, man labāk patīk, ka viņš aizraujās ar mašīnām. Nu, viņam patīk arī mašīna. Tad runā, karavāna iet tālāk uz piramīdu izpēdi pa tūkstnesi. Nu, labi. Visu raidījumu skaties STV 1 un aplikācijā Shortcut.